EHR. Es trīs gadus valkāju sieviešu drēbes. Un? Kas? Tas ir, es kaut ko pirmo reizi tādu vispār redzu. No, kas ir vecumdienas, kad sākas? Jump. Viņš ļoti labi pats sevi fēlē. Un vai uz savām mājām jūs esat aizveduši fani kādreiz? Tur es kaut ko citu esmu darījis, bet tie nav prezervatīvi. Bet citreiz nevaru noturēt, vienkārši tā iznāk ārā un viss. Cool on it, I pay dues on it. Ain't afraid to bet, I won't lose on it. Champion status, the baddest. Anything they throw with me, I'm a ravage. Cool on it, I pay dues on it. Ain't afraid to bet, I won't lose on it. Čau! Tu skaties YouTube šovu Superhits Līga. Ko mēs te daram? Katru reizi pie manas viesos ir divas superzvaigznes. Es šos viesus ielieku mazliet neērtās situācijās, uzdodot jautājumus un dažādas uzdevumus, un viņi par to saņem punktus. Mēs krājam punktus hokejam un mūzikai, lai sezonas beigās saprastu, kurš kuram ieliek hokejs vai mūzika. Mums šodien ir ļoti daudz jaunu. Mēs esam jaunā vietā, mums ir jauns logo un mums ir arī jauns Superhits merč. Starp citu, tev ir iespēja tikt pie šī merča. Tev būs jāpiedalās konkursā. Kas ir jādara, to es tev izstāstīšu mazlietiņ vēlāk. Pirms es atklāju, kas ir šī dienas viesi, es aicinu tev sekot mums YouTube kanālam un arī piespiest visus subscribe, visus zvaniņus, visas pogas, kas mani padarīs pievilcīgāk algoritmam. Hokeju šodien pārstāv Dinamo Rīga uzbrucējs Mārtiņš Karsums. Un mūziku šodien pārstāv grupas Prāta vētra ģitārists Jānis Jubalts. Divas superzvaigznes pie manas viesos Superhits Līgā. Wow. Īstenībā man likās, ka tas nav reāli, bet te nu mēs esam. Es sēžu ar divām superzvaigznēm katru savā jomā. Tu redzi? Superstāri. Čau. Vai jūs esat savā starpā pazīstami? Mēs esam pazīstami, jā. Neformālos apstākļos iepazināties? Arī neformālos apstākļos. Tātad es minēšu bārs, klubs, Dinamo spēle vai arī Prātvētras koncertā? Es teikšu tā, viss pieminētais, bet tu vēl nepieminēji, bija pokergalds arī. Jaunumi jau ir. Nesen ir iznācis jums jauns grupai Prāta vētra video albums. Jā. Gads bez kalendāra. Prāta vētra, jauns albums, koncert filmā Gads bez kalendāra. Bet te pat uz sielas, pārpildīta sielas. Pastāst, kas ir video albums un kāpēc tāda izvēle? Tas ir kaut kāds pilnīgs jaunums jums? Tas ir jaunums mums un tā ir tāda nepieciešamība un jāsaka arī šīs dienas vienkārši vajadzība, kā mēs, kā mūziķi, varam tikt līdz skatītājiem, līdz klausītājiem. Mm-hmm. Video albums bija vienīgā iespēja, kā mums parādīt, kā mēs esam darbojušies, piemēram, šos visus divus gadus, ka mēs esam rakstījuši albumu, un formāts ir neierasts mums, jo mums tā nekad nav bijis, ka mēs pilnīgi visas dziesmas uzfilmējam, nevis tā kā... Bet tie nav klipi, tas ir kaut kas jau viņš cits, ja? Viņš vairāk, ja tu skatītos tā kā vienota ideja, kā teātris, mūziklis, bet katra dziesma ir atsevišķa uzbūve, scenogrāfija, ir dejotāji. Mārtiņa, mūzika ģertuvēs ir ļoti ierasta lieta. Ko tu saki, ja mēs palaižam Prāta vētras video albumu ģertuvē? Nav vairs es vispār. Es domāju, ka nebūtu problēma nekāda. Redzi, mēs sakārtojām ģertuvē. Viss, aiziet. Video albums ir jau skatītāju loku. Cik jūs tur esat vienlaicīgi uzturaties? 30, jā? Jā, bet varbūt bija apkalpojušā personāla bišu vairāk, pie 40. Bet ir interesanta situācija. Es pavēroju, ka hokejs labi ir tāda, kas uzvalkās riktīgi tāds, nu vai tur smagā vai tehno mūzika iet, bet ir gluži pretēji, ka cits savām austiņām. Tikai kaut ko ļoti nomierinoši klausās. Vai katram ļoti atšķirās no bara. Izlac no bara. Bet tas, kas uz tā boomboxi jums tur iet, tur vienmēr ir tāds, nu, ka nu visi iesārās, lai saplēsīs gabalos viss. Kāda tev attiecības ir ar hokeju? Uz tu, pilnīgi uz tu, un ne tikai skatos, bet arī ja ir laiks, cenšos arī uzspēlēt, skriet uz laukumu, kaut ko padarīt uz ledus. Ar Mārtiņu es spēlēju, vai Mārtiņš ir? Mārtiņ, tu esi spēlējis ar Jānu hokeju? Es uzvalnieku esmu. Mēs spēlējām, zvaigņu spēlējās. Un smieklīgākais bija tas, ka uz spēli bija atbraucis Kaspars Rogu no Engurs. Un viņš teica, tu tikai nesatraucies, turi nūju uz ledus. Un kaut kur pie vārtiem kaut ko tur darbojies, tu turi nūju uz ledus, viss būs kārtībā. Un viņš dod stipru piespēli, un es tik turu to nūju uz ledus, un vienādi, kā mēs vienkārši iestām golu. Un Roka teica, viņš saka, tas ir neticā. Tas jau parādu, kad mēs tev kādreiz bijuši. Jā. Viens padoms ir turēt nūju uz ledus. Kādu padomu tu viņam var iedot? Ko
kustini kājas, lai tiktu spriežu. Tik vienkārši. Vai atpakaļ, nu visu vienu zonu vai kaut kas. Mēs vairs neviens neesam jaunieši, tas nav noslēpums. Sirdī, joprojām es jau sirdī, kā jums tas notiek. Gadi iet uz priekšu, dienas ir skaitīts arī kaut kam. Ko jūs darīsiet vecumdienās? Es domāju, to pašu. Ko jūs mākat? Bet tev savādāk, jūs jau varat no ilgi turpināt. Nē, nu redz, tev ir tu jurists. Jā, tu esi jurists, tev profesija ir jurists. Bet es, man liekas, nekad... Tu neko vairs nemāk. Es neko pirmkārt nemāku, es nesakoju līdz Latvijas vēstnesim, nezinu, kā mainās likumi, bet manā gadījumā es domāju, forši, kad es varēšu vēl spēlēt, ja ne uz lielās skatos, tad pie uguns, kur noteikti, kādā foršā poker turnīra vakarā, kur viss padziedās. Un sportisti ļoti mīl dziedāt, viņiem ļoti patīk. Tas Jā, ļoti labi, super. Bet arī jau sportus, to es domāju, noteikti. Kino ir super. Kino, es tikai ar abām rokām par, ja var filmēties filmu, pilnmetrāžu. Prāt, vētra ir doma beidzot nofilmēt neticamos mītavnieku stāstus. Mm-hmm. Tas ir, mums tādi mītavnieku tēli ir, kuri mēģina tikt Jelgavas pilī, kad lielā Katrīna, tas sanāk pagājušais gadsimts, aizpagājušais, pat kad viņam brauca garām Jelgavai, tad bija mītava saucās pilsēta, un viņi iebrauc uz vienu nakti, un kā tur notika viss tā darbība. Tā kā scenārijs top jau, un doma filmi filmēt arī kaut kad. Labi, tātad tu vecumdienās būs nodarbināts, Mārtiņ, ko darīsi tu? kas ir vecumdienas, kad sākas? Tā kā beidz, nu, tad, kad tu gribi, es domāju, kad tu gribi, tad, kad tu gribi, tikko, kad tu esi gatavs? Nē, nu, es vēl tā kā ceru paspēlēt vismaz pāris gadus kaut kur tā profesionāli. Jā, vai arī pēc tam liecies kopā ar Jāni un taisiet kaut kādu duo? Duo mēs varam jebkurā laikā. Kāds tev patīk? Techno muzolis vai techno muzolis? Būs jāpārkot. Tur uz rīķi tik atkārto vārdus un vālējā. Jump, five un kaut ko visu laiku aiziet. Bet, es nezinu, sāku iet LSPA pa treneris. Mm-hmm. Tas ir tāds pagaidām izmācīties, lai ir... Kaut kas pēc tam, laikam pēc karjeras, es atceros, ka es kaut ko teicu, ka es nekad mūžā neiešu pa treneru mācīties. Jo man tas, tā diena ir pienākus. Tomēr ir tā sanācis, kad ir kaut kas jādara. Labi, lai jums izdodās tos sapņus piepildīt nākotnes, lai atšķaidītu mazliet šīs sarunas par nākotni un nepietuvotos tik ātri. Manuprāt, ir laiks paspēlēties. Aiziet. Superhits līgas pirmais periods var sākties. Kas notika tālāk? Katram no jums būs divi video fragmenti. Okay. Jāni, tev būs hokeja video fragmenti un Mārtiņ, tev būs mūzikas video klipu fragmenti. Es jums došu atbilžu variants un jums būs jāuzmin no atbilžu variantiem. Varbūt jūs zināsiet, kas notika tālāk. Ok, nu skaits uzdevums. Tātad, Jāni, vajadzētu sākt ar tevi, jo pirmais video mums ir no hokeja spēles. Vai tu esi gatavs? Es esmu gatavs, es jau skatos. Tev plaks ir palīdzība iespējams, bet atcerieties, ka par katru šo pareizo atbildi jūs krājat punktus. Okay. Jo kāds no jums cīnās par mūziku un kāds no jums cīnās par hokeju, respektīvi Mārtiņš vāc punktus hokejam un tu mūzikai. Jā. Tātad, ja nu tā palīdzība normas robežās. Pirmais video. Tā, cepuri vai ko uzmet uz laukumu, tā, karogas kaut kas. Tātad atbilžu varianti. Uz ledus izmet dzīvu vistu, uz ledus izmet trauku dvieli, uz ledus izmet mīksto rotaļlietu vai uz ledus izmet saplēstu pretinieku kreklu. Kas notika tālāk? Kā tev šķiet? Kāpēc es biju tik neuzmanīgs? Es domāju, es tieši skatījos uz to, tur, jā, tur baigi nevar man ir divi atbilžu varianti, vai nu to kreklu, tur bija kaut kas tāds saplīs, jā, un vai trauku dvieli. Jo uz vista tā nebija. Tā man jāizvēlās viens. Jā, viena atbilde. Kaut kāda lupa te bija, bet viņa nebija tik liela. Tava atbilde ir uz ledus izmet? Pretinieku kreklu. Aha, skatāmies, vai tā ir. Nē, vista tā ir. Atbilde nav pareizi. Punkts paliek pie manis, jo pareizi atbilde ir uz ledus izmet dzīvu vistu. Ei, tu no, tas ir, es kaut ko pirmo reizi tādu vispār redzu. Nē, es biju redzējis, ka šito tēto astoņkājas met ārā un... Uz ledus. Jā, dzīves. Jo es zinu, ka futbolā vistas ir Meksikas kaut kāda ka turnīrs, tad viņiem kaut kāda tur mājnticība, tad viņi tur tām vistā. Labi, ka Dinamo Rīga nav tādas tradīcijas. Ejam tālāk, Mārtiņ, tava kārta. Pirmais mūzikas video klipa fragments tev. Skatāmies video. Oh.
Michael Gray, The Weeknd un atbilžu varianti. Kas notika tālāk? Telpā sāk šķilt negants zibens, sievietes izmetas kailas, dejošanā iesaistās ugunsdzēsei, vai no atvilknēm izlec vēl dejotājs. Kā tev šķiet, kas notika Prost, tālāk? Gribētos, lai otrais ir. No... Dziesma ir zināma, vai ne? Superhit. Dziesma ir zināma. Tur ir viss kāds, bet es to es neatceros. Nu tad šauj vienkārši kaut jā, ko. Četri atbilžu varianti ir. Nu es nevaru neiet ar otro variantu. Tas ir always tikai tas otro arī likt. Protams. Kā tu vēlies? Nā, jau varētu. Nu, sievietes izmet skailas. Jā, tātad tava atbilde pieņem. Tu saki, ka sievietes izmeta skailas. Pārbaudam, vai tā ir taisnība? Tur miķiš? Nu? Viens punkts ir hokeja labā. Ejam tālāk un skatāmies, vai Jānim arī izdosies iegūt nu vismaz vienu punktu šajā sadaļā. Tā. Tā. Atbilžu varianti. Vārtsargs šļūts villoties ar otru vārtsargu, tiesnesis aizstuma spēlētāju uz soliņa, visi apjūg, jo arēnā pazūda elektrība, vai tiesneši saskrienas ar pierēm. Kā tev šķiet, kas notika tālāk? Es domāju, ka tanī brīdī, ko mēs neredzam kadrā, es tikai redzēju, ka sānā varbūt vienu ielika iestūmu bortā un viņš pārkrita pāri bortam. Bet man likās, ka jo man nebija vispār pat mazākā doma, kas varēja notikt tur. Es saku, ka viņi iet villoties. Jā, šī atbilde ir pieņemta. Skatāmies, vai tā ir pareizā atbilde. Video. Ak, nē! Kas tu notiek? Kas? Ui, ui. Tiesnesis aizstums spēlētāja uz soliņa. Klausies, tur vispār pat neviena mājena meitenē, vispār, kas dejo. Tur tu redzi, ka lēnām tur kritīs drēbs. Labi, Mārtiņ, tava kārta iespring. Apzināt. Klips atnāra. Kā tev šķiet, kas notika tālāk? Jā, es esi redzējis klipu? Nē. Nu tad atbilžu varianti. Beyoncé sagūsta specvienība uz balta zirga atjāja Jay-Z, Beyoncé aizbēga dzeltenā kabrioletā vai Beyoncé iekārtojas lielās šūpolēs. Kā tev šķiet, kas notika tālāk? Tā. Bet specvienība viņai bija arī kaut kādā klipā. Viņai vienmēr kaut kādas armijas tur bija. Jā, pat, ka dejo, tur ieta tām kaut kādiem ceļu sargiem, elkoņiem. Tā kā ir specvienība varētu būt pat arī. Vismā labs. Nu, varētu. Jā. Tev jāpieņem lēmums. Galvārds ir tavs, numur viens. Ir. Jā, atbilde ir pareiza. Beyoncé sagūst specvienība. Ir. Meču, paldies. Pēc pirmā perioda rezultāts ir 2 punkti hokeja labā un šoreiz 0 mūzikas labā. Kā ies tālāk, to mēs redzēsim, jo Jānim viss vēl ir priekšā. Superhits līgas otrais periods laužām ledu, ja vai ne. Šajā periodā šajā spēlē jums būs palīdzīga roka, lūdzu kartītes. Uz vienas puses ir rakstīts jā, uz otras puses nē. Šeit ir patīkamā ziņa, punkti netiks krāti. Jā. Šeit būs tāda attelpa. Vienkārši atbildēsim uz jautājumiem, ātri nedomājot, jā vai nē. Jā. Vai esi mazgājies benzīntankā? Jūs neesat ceļojuši nekad ar autobusu neko? Jā, bet benzīna tā kā neesat arī. O, cik garlaicīgi. Vai tu esi zaķpastala? Nu, Mārtiņ! Nē, es vienkārši nevarēju. Vai tu esi aizvedis fanu mājās uz viņa mājām? Nu, tā kā palīdzējis, izpalīdzējis. O, wow! Kādā situācijā tas bija? Tas bija pēc koncerta? Tā bija Sigulda. Man liekas, ka koncerts ne, mēs studijā rakstījāmies un vajadzēja izpalīdzēt. Aha. Tu viņi teica, mēs esam jūsu fani. Mārtiņ, kas bija tā pa situācija man tev? Man arī bez ilgi ģerbos pēc spēles. Man vienkārši sagaidīja un bija lietas ārā. Un es redzēju, ka viņš šeit mājās ar kājām. Un piedāvāja aizvest. Un vai uz savām mājām jūs esat aizveduši fani kādreiz? Fani. Fanus. Viss vēl priekšā. Fani. Visu tātad meitenes mums viss vēl priekšā ir. Vai esi kādreiz vecpuļš ballītē tirgojis uz ielas prezervatīvas? Nu, vecpilsētā parasti tas notiek. Vecrīgā kaut kur. Pie Laimes pūksteņa tur es kaut kur. Es kaut ko citu esmu darījis, bet tie nav prezervatīvi. Pirces? Nē, es spēlēju dziesmu. Vai skolas laikā ir bijušas simpātijas pret kādu skolotāju? Protams. Vai tās simpātijas ir joprojām? Nē. Vai tu esi tas, kurš uzsāk strīdu? Nekā nebadījumā. Vai esi no sievietes dabūjis pa seju? Kādā sakarā īs komentārs, Mārtiņ? Īs komentārs? No sievas. Ah, ok, labi. Ģimenei sistas ir... Bet viss trākākais, es no māsas vienais dabūju.
tas bija varētu būt, ka trakāk nekā no džekas dabūs. Bet pamatoti tas bija? Vai? Protams, tas ir. Vai esi ģērbis sieviešu drēbes? Kādā sakarā? Bija iesvētības komandā. Es trīs gadus valkāju sieviešu drēbes. Dēls teātrī izrādē šveiks. Mums bija vesels numurs, kur mēs visi pārģērbāmies tādas vieglas uzvedības sievietēm. Un tur mums bija jādziet dziesmu, mēs dejojām. Un, jā. Vai esi atraugājies restorānā vakariņu laikā? Tā ir tā kā laba zīme, vai nē? Nu tā, ka tas ir pieklājīgi, vai nē tomēr? Bet citreiz nevar noturēt vienkārši. Tā iznāk ārā un viss. Es kādu koliņu padzerās vai kaut kā. Es to norakstu uz viduslaikiem. Tā darīja, nu, karēļ un viss. Nu. Jā. Vai esi skatījies Superhits līga šova spēles? Jā. O, cik labi, jā. Nē, tā nu, es atcinos, es teikšu godīgi, es redzēju. Aha, tu redzēji, noskatījies visu? Daļu. Paldies, ka neaizgājāt un ka izturējāt, bet tagad jums būs laitiņš arī sakrāt kādas dažas punktus, es ceru vismaz, lai vismaz kaut kā mēs mazlaitiņu atšķaidītu Mārtiņu pagaidām uzvaru. Otrā perioda, otrā daļa, uzdevums lasi no lūpām. Uzdevums būs diezgan interesants. Vienam no jums būs skaņu slāpējošās austiņas, un otram būs teksts, kurš būs jānolasa. Un otram, kam būs austiņas, būs jānolas tas no lūpām. Tātad austiņās skanēs mans radio raidījums Superhits klubu klasika, ko jūs, mīļie skatītāji, varat klausīties ēterā katru piekdienu no 19. Līdz 20.00 kopā ar DJ Stocku un sestdienās ar DJ Gustavito. Kamsi! Tā, labi, tā tad... Točno. Riktīgi skaļi. Točno. Bet tu esi grants. Kas? Super zvaigzni. Super, kas? Jū. O, būs labai, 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 labai. Un? Kas? Un? Un? Jutos, kā komisārs no filmas Peldēs. Aiziet, ejam pa vārdam. Tušķos? Jutos. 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 Jā. Tas ir pirmais vārds. Nē, otrais. A, otrais jau. Komisārs. Omisārs. Komisārs. Ā, un jūtos, kā komisārs no filmas Peldētājs. Ok, super, labais. Ir punkts, ir nopelnīts, okay. Bet ir vēl viens, jā, tā. Nāc. Nāc. Kāp. Nāc kāp. Manā. Nāc kāp manā laivā. Mašīnā. Ā, nāc kāp manā mašīnā. Manā mašīnā. Manā mašīnā. Nāc. Nāc! Nāc okay, kā manā mašīnā! Bravo, mašīnā. Bravo! Ir! Labs! Wow. Ir! Veči, tu vispār, tu nācis vispār! Nē, bet tas sākums bija jo... Jo? Man es protu... Ļoti labi, ļoti labi gājas! Mainamies austiņas, tad tā, lūdzu tekstu tev! Ledus? Ledus? Pagai! Ledus! Ledus? Yes! Augsts? Augsts? Ir? Ir? Bet? Ledus augsts ir, bet? Mums? Mums? Karstas? Karstas? Asas? Karstas? Kasas? Karstas. Vēlreiz. Kasas? Karstas. Karstas. No sākuma. Ledus augsts. Ledus augsts. Ir? Ir? Ledus augsts ir? Bet sirdis mums karstas. Bet slidus mums neesas? Bet sirdis mums karstas. Bet sirdis. Ā, bet sirdis mums karstas. Karstas. Jā. Idejā. Ā, ir tas, ja? Pirmais jā. Ir, jā. Otrais. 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 Stils. Silts. Stils. Zivs. Stils sprākst mūsu galvās kā petardes. Kaut kas galvās sāp. Stils. Stils. Stils? Stils. Stils. Sprākst. Stils. Sprākst. Sprākst. Stils sprākst. Mūsu. Mūsu. Galvā. Galvā. Kā petārdes. Kā petārdes. Jā. Jā, tikai, jā, viss bravo, ir uzminēts. Jā, viss? Jā, jā, stils. Bravo. Kurš rakstīja šādu teikumu? Bet tu zini, ka tas ir stils, no... Stils sprākst mūsu galvās kā petards. Ozols, tu ir uzrakstījis ozols. Jā. Jā. Wow. Tas ir no... No sākuma likās viegli, pēc tam ir...
Tas super. Ir no Ozola dziesmas stils. Okay, jā, tā kā stils. Komplimenti māksliniekam, jā, referējam. Mums galvās kā petards, izcili, vienkārši izcili. Super, bravo. Jā, jā. 2 punkti mūzikai un 2 punkti hokejam. Diezgan labi gāja. Ļoti labi. Jā, ļoti labi. Iesim tālāk. Bet līdz tam es, mīļie skatītāji, gribu jums pateikt, ka jums būs iespēja šodien piedalīties konkursā un laimēt Superhits jauno merču. Viss, kas tev ir jādara, tātad, tev ir jāierakst komentārā, kuri no Superhits līgas viesiem ir dejojuši TikTok dejas mūsu raidījumā. Apskaties iepriekšējās epizodes, varbūt, ka tas tev atsauks atmiņā. Ja tu jau zini, droši atstāj komentāru un tiec pie Superhits jaunā merča. Superhits līgas trešais periods var sākties. Gaisa hokejas puiši nāciet iekšā, nāciet tuvāk gaisa hokeja laukumam. Vai kādam no jums jau ir pazīstama šī spēle? Jā, es atceros naktsklubus, kuros bijušas. Jā. Aha, okay. Un tev? Bāra naktsklubus. Jā, bija. Tā bija standarta izklāde, meitenes neviens nedanzināja, spēlēja gaisa hokeja. Šodien ir atkal tā iespēja, mēs atkal atgriežamies mazlietiņi pagātnē. Un jums būs vienam otru jāvin. Kalsi? Jā, tu sāc, kaut kāds švilpīt nebūs? Būs. Ir? Sākums, Jānis, Jumals, Kēģim, Rāpīt, Mārtiņš, Karsums, Vārtos. Mārtiņš, Karsums, gan nav Vārtsarbs, bet viņam ir ļoti liela šodien apņēmība nosargāt savus vārtus. Spēlējam līdz 3 gūtiem vārtiem. Jānis ir guvis pirmos vārtus, un Mārtiņš, Karsums šoreiz paliek ar tādu kādu. Ejam tālāk, vēl ir mums divas iespējas. Labi, ka nav ar Karsums mēģina iesist gaisa ripu, Jāņa Jumalta vārtus. Tā viņš vēl tas laiku vienu pusi un viens. Ļoti labi rezultāti, pagaidām ir viens. Ir jāspēlē pašam ar sevi, lai iesist goli. Gatavs? Nē. Tas neskaitā, šis jau nekam neder. Sākam trešais gols iespējamība, kā vinnējs Mārtiņš vai vinnējs Jānis ir ļoti liela, jo tagad ir viens un viens. Trešie vārti, kas labāk būs. Pagaidām Mārtiņš Karsums vārtus sakā labāk. Ļoti labi, viņš arī mēģina saglabāt savu uzbrucēju pozīciju, jo viņš pagaidām nosargās savu vārtu. Un viņš ir tas negaidot. Iesit Mārtiņš Karsums. Mums ir vēl viena iespēja aiziet. Tātad skatāmies vai Mārtiņš Karsums vinnēs vai Jānis Jubalts mūzika pret hokejs ir parādījis mūzikai, ka tomēr Karsums ir jāpaliek savā pusē. Hokejs spēlē hokeju un lai mūzika dzied. Paldies, Žeki, par dalību. Paldies, ka uzvēt. Es saprotu, ka šeit vinnēja, šajā periodā ir vinnējis hokejs. Saskaidīsim visus punktus un sapratīsim, kurš ir vinnējis Superhits līgas šo spēlējis šajā reizē. 12. šova spēle Superhits līgā ir noslēgusies. Šoreiz ar rezultātu 4 punkti mūzikai un 7 punkti hokejam. Un šajā spēlē uzvaras Lauras Plūts hokejs. Mēs tiekamies jau pēc 2 nedēļām. Viss špikers, kas tev ir jādara, ir šeit un video aprakstā. Peace!